Čau visiem, šeit ir Sāle, šodien esmu Hypixel serverī un spēlēju vēl vienu minigame, ko sauc par Quakecraft. Tu parādīšu, kā viss darbojas, un... Jā, tātad man ir Railgun, kas ir Hou. Un tātad, ja es uzklišķinu labo pils austiņu, tad izšaus Fireworks, un tas laikam ir jāspēlē uz Quake, tāpēc pamēģināšu, kur tas bija. Fail, okei. O, manas acis, okei. Tad ir iešaši tie sūdiņi un jāatrāk pa cilvēkiem. Oh my fucking god. Es neko nesaprotu. Es skrienu vispār vāks. Labi. Tev ir apgrieduši tos ieročus par punktiem. Nē, es labāk noņemšu to. FOV. Kaut normāls tev šitā spēlēt. Nu ko? Na labē pusē var redzēt, cik ir kīli. Man ir viens forši, jā. Tā kad es nekomentēju, tad man kaut kā sūks labāk. Hop! Nē! Nu! Prā! Nu! Nē! Man ir... 3 kīli! Man liekas šīs minigens ir jautrs. Šais Hypixel serverī ir arī Devolves mape, kā sauc tas, Bows Please. Tas gan interesants serveris, man patīk. Bieži uzturušajā serverī. Total lol. Forši. Kapro viņam liekam apgriedos, tas Railguns ir. Forši, jā. Nu aizmigurs paņem. Tā, jābūt uzmanīgam, jābūt uzmanīgam. Nē, es man atīkšu iešaut. Hop! Oh my god! Oh, tam atrāpīja man. Okei. Tā, varēku nāk. Ah, nē, tam arī nav īs. Fail. Nē! Tu jāmirst! Nē, es jau netrāpīju. Pošas vispār kādu atvārts? Nē! Tas esmu viens no pēdējiem, tā nedrīkst. Tā nedrīkst. Ha! Ko? Ha! Okei. Ha! Un to man atrāpīja, okei. Un kas uzvarēja Big Fish 77. Apsveicu lielās dzīves. Tik jauki. Un zaudēt dzīvi. Nu neko darīt. Šeit ir kādas. Labi, es labāk nenofailošu ar to skaitu, cik ir maps šeit. Mās kādas 7 varbūt vairāk, varbūt mazāk, bet šeit ir Quick Travel, un šeit mēs varam izvēlēt. Es reikam Quakecraft, The Walls, Bowsplief, Blue Survival, Paintball Warfare, Adventure Lobby un Main Lobby. Nu ko, uzspēlēsim? Hust, nē, tur cilvēku Cold War. Okei. Apaks vēlreiz negribu. Ane VIP. Kur vēl kāds cilvēks negribu vēlreiz Apeks? VIP. Okei, Last World pamēģināšu. Un būšu atpakaļ, kad savāksies cilvēki. Esmu atpakaļ, nemžēl tur cilvēki kā nenādās, tāpēc man atsās izvēlēt uz citu mapi. Un pirms piebilst to, ka servis ir premium, logiski. Ja servis nebūs non-premium, tādā gadījumā es jums to pateikšu. Tā. Šoreiz nav tik daudz cilvēku. Trāpi viņam? Nezinu, nav nejausmas. Tās mēģināšu uzvarēt šo raundu, nu te gribu uzvarēt. Hop! Ha, nē, nerāpē. Un, ha! Nē. Okei, no aizmugurs paņēm, vēl fošāk. Ok, es jau 5 kēlē! Come on, hotdog! Man vēl garšu top maizes nāpēc, nā. Labi. Tā kāds bija, tā kāds bija.
Vēl kāds? Kur vēl kāds? Un nekā nav. Lai viss labi springlīči. Skatāmies visur. Ha. Hei. Nemēģiniet nevis man no muguras pienākt. Forši, jā. No sānī paņēm, vēl labāk. Te ir viena vieta, kur var kempot un vēl viss. Novāc viņu? Ne, viņš man novāc. Ak, Dievs. Man nekad nepiemēr pie čelkam 11 kilo. Fuck you! Fuck you. Tev bija jāmirst. Nē. Hot dog, come on. Come on. Tomēr, jā. Tomēr. Ha! Oh! Oh, sakrēģos, nereāli. Šī spēle, oh, nenaz besīgi dažreiz, kad tu slēp mirst nost, novākt. Ha! Ha! Man izsauc vienkāršies pār... Ko? Kur kas ir? Tās vien vienam, o, tur tomēr kāds. Oh! Labas, kāpēc mēs kaut kāds kādā? Labi, zirdama. Hei. Mēs rapīji? Malacis, malacis, jā. Labi, nesteikšos nekur, nesteikšos nekur. Nešu viņš šeit atrauk. Bet te neesmu nesmu vispār. Tu būtu double jump ar kaut kur. Paslēpties. Kas ir šeit? Neviena. Tā arī nekā... O, o, o. Tā nav cilvēt nevienā. Neviena video. Tā. Tā, tā skrienam, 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 skrienam no muguras. Nav neviena. Yes. Tā, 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 tā. Ha! Ha! Yes! Kills! Labi, no mēnesi, viss kārtībā, viss ir kārtībā, viss ir kārtībā. Oh, dammit! Nav kas, nav kārtī! Nā. Ah, nesam top 3. Ah, hotdogs uzvarēt. Nu kā hotdogs var uzvarēt? Nu, come on. Kur loģika? Ah, gribies. Nekas, nekas. Man vēl ir iespējas atspēlēt. Esam hotdogam viņš piedzienies, kā tas ir arī. Nekas, nekas. Jām, tā. O! Fuck. Labi. Raportēsim jūs uz Quickcraft. Novāksim visus. Magic. Magija. Piecikums arī. Fuck. Kas mums ir šeit? Hastwood Apex Forgotten. Last World. Kā necvarāk, nespēlē, come on. Jau tam hodegumu atspēlēties. Okei, nu tad. Labi, es vienkārši nav, Līdzies, kad būs arī. Esmu atpakaļ un esmu tajā mapē, kuru es nepalēju garām, diemžēl. Un tagad man būs, es nezinu, man būs iespējas spēlēties tam. Nē, man nebūs tam hodagumā iespējas spēlēties, bet nekas. Ir jauni čaļi. Iespējams jauni pro. Nē, nē! Mā, viņam ir bruņas! Viņam ir bruņas! Ko man tagad darīt? Nu, tas būtu trikšots. Nē! Poka. Poka, nu totāls poka. Es viņam trapīju? Nezinu. O, oh, jes, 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 nē. Tomēr tas poka man trapīju. Fuck, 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 fuck. Fuck my life. Nu ko, nu ko? Reič! Trapīju, ceru, jā.
No kurien? No malas. Tad nevar riekiem podēt. Ļavens. Tu tomēr man trāpīji poka, what the fuck? Kā? Kā? Kā tas ir reāli? Paka, tu esi sliktāks pa hotdogu. Nevar būt, nē! Nē! Nu... Fuck tevi! Fuck tevi, es ietīšu hotdogu un tu būsi tīsiņš ar sinepi. Es prasādu keču. Nu! Dievs, kas viņiem ir tas pa gierus, nejās. Fucking rage! Viņš man tomēr trāpīja. Kas viņam čīt kaut kādu, vai kas viņam ir? Es kā jums tur ir jautri, jūs tur redz par to, kāds viņam ir reiķi. Lūk, kāpēc nespēlēju parkour mapes. Labi, bija japonis uz draugu. Es nezinu, kad viņam būs vēl... Headshot! Beidzot, tas viņam trāpīja. Hell no! Man kaut kāds Black... Stefans, nē. Black Ops fan. Loģiski, jā, Black Ops. Paka, es tev ietīšu Miklā, un tu būs tīsniņš Miklā bez simpiem šoriet. Dammit! Nu viņš vips. Jā, loģis. Tas nebija good game. Tas nebija good game. Nu ko vēl un reiz, un tad es nabeigšu epizodu. Epizodu, video. Un 3, 2, 1 jūs izpazudīsiet. Ha, magic. Ko šoreiz? Šoreiz Cold War. Es to jau spēlēju, nezinu, vienalga. Tas ir vip, okej. Būs atpakaļ, kad sāks spēlēt kaut kādu. Un es esmu atpakaļ, esmu atkal hasūt mapē. Diemžēl šis arī tieši Quakecraft minigamam nav daudz mapes, tikai 5. Ja nemaldos, un jep. Es pārbaudīju CC Miklā, kāds viņam bija bruņus. Un es biju tāds. What the fuck? Viņam bija vislabākās bruņas. Un jā, viņi tās mums vispār 2000 koinu. Par katru kilu, cik es zinu, dod vienu koinu. Vai 10? Nezinu. Un tātad, ja uzvar, laikam 15 vietu. Hop! Nē! Ha, trāpīte. Snīk. Tā, kur te ir kā? Nē, reizi tīs. Nē. Ha! In the face. In the face. In the face. Lol. Fuck. Vismaz man ir 4 kilo un varbūt sutvarēšu. Spring glitch. Nē. Nekāda spring glitch. Nekāda spring glitch. Nu ko? Kas šeit? Tā nevien nav. Es kā jaukšā? Nē. Tā man trāpīja, es esmu trešā vietā, bļevins. Tā man jāsaš kaut kādā vietā, nē. Trāpīja. Kam, ko, Rigiša? Fuck, kas panika? Tā. Dievs. Kas tur ir? Nē, man nedrīkst trāpīt. Ha, es jau šķiet, ka man nedrīkst trāpīt. Manam viss nevar trāpīt. Es esmu iedomīgi bērns. Labi, es to nopietni nedomāju. Nu, kā es varu netrāpīt? Nē! Killing spree! Kur viņš nokrit? Au! Man tomēr trāpīt. Un es esmu otrajā vietā ar 9 kiliem. Un man kāds skaipa uzrakstīja. Rāviens. Labi? Whatever. Labi. Ko? Es viņu vispār... Piedzīšu, nezinu. Bet nu, centīšos. Fuck, kas? Nu, kuriens? Labi. Nu, mēnāšos. No rage. In your head. In my head. Vēl
drusciņ. Labi, nē, vēl 6 kilo bļēns. Ej, dog. Ej, dog. Nu ko, vēl dīvaināk, Nik. Oh, jā. Tas bija tikšās, es ar... Varbūt ir nebija. Whatever. Hop! Un to man kāds... Man iešāv zomais. Dīvains, Niks. Man pašam nav labāk. Ha! Ha! Tā nav mugurs, neviens, neviens, neviens. Yes. Yes. Ah, no. Vēl 3 kili, vēl nedaudz. Labi, vēl daudz. Vēl daudz, es atvarnu, es atvarnājos. Vēl daudz, vēl daudz. Labi, vēl tik maz palika. Tik maz palika. Lai viņu piedzīt. Vēl drusciņ. Ah, labi, ka nav hodav. Nē! Nu kā tik smagi es varu nofēlēt? Oh my god. Es vienkārši nopis. Ah. Jātiek uz vidu un jātās kāds. Jāsaši kaut kur. Jāsaši kaut kur. Bet man jāšu cienu iklē. Ha! Nē, tam man nav ha! Labi. Es daudz bļausos šodien. Tā ir kā labs. Gar stāvoklis. Gar stāvoklis, nē! B-boy, the lion is on a killing spree. Killing spree. Op! Ha! Ah, jau tu esi viens. Es nekād nepiedzīšu. Yes. Varbūt piedzīšu. Vēl drusciņ, vēl drusciņ. Nē! Tu esi tāds viņu? Nē. Nu, nu, kaču. Jā. Killing spree. Killing spree. Yes. Nē. Nē, es ne... BB lion. No, die. Laik tur kļūt par pro. Vai vienkārši izsaldīšanos. Nē, kas man šauk? Man ir šeit. Yes, es gribu uzvarēt. Nē, man. Es gribu uzvarēt. Yes, šodās nav on the match. Yes. Čempions, I'm champion. Jē, tu būs kaut kāda episka mūzika. Ko es pilākšu? Būs interesanti. Jē, GG, man, fuck. 3G. Labi, šeit arī beigšu šo video. Jūs izbaidījāt šo video, nezinu, subscribe'ot un laikot. Es to ļoti novērtēju, un servera IP būs descriptionā. Un tiksimies nākamajā video. Čau!